Sveicināti! Ja vajag domāt, kā nobrīdējis nonāšu šī situācijā? Nu, izsākot tas sākās ļoti, ļoti sen. Bet ņemot vairāk, es pārāk sens, lai to izstāstītu, es nestāstīšu. Tas viss, kas jums jāzina. Kur jūs ejat tālāk? Nezinu, ko tiek sakot. Tev jānotiek. Aigmē, tu taču šodien jocīgs. Tas ir ļoti labs automāts tur. Es nemūžam neesmu pirts kapiju no viņa. Jūs zinat par buļļu dziesmu? Jo. Jaunākais hīts no... Mēs pazaudējām būri un būri dziesmi. Tas ir tikā labākās dziesmas visā pasaulē. Ir jau tādā skola? Tieši tā. Pagrēt, nevarēju taisīt vienkārši pusstundu garu video, kā mēs staigājam. Nē, klasēts, man nīk savs video, es vienkārši tev palīdzu. Labi. Super. No. Paldies. No. Apstīts pulkstens. Jā, tas bija pulkstens. Labi, viss, čau. Tas viss? Nē. Ko tālāk? Nezinu, varbūt aizdien uz estrādi. A, tu tagad jau sāc stāstīt, kas... Kur tu atrodies šodien? Šodien atrodos. Ikšķilē. Kāpēc mēs te atrodamies? Man liekas, ka te ir vējuši un tevi pat pilnībā nedzirdēs, kas ir ļoti labi. Labi. Beņķi krēsli, kā viņas nosaukt. Laba lieta. Labs apskats objekts. Jā. Ejam uzkāpt uz trepēm. Trepes, labi. Paskaties uz trepēm. Man bija jāfilmē, tu domā. Tā kā, es runāju pie trepēm. Bet tu esi galvenais vagonis šitajā. Man jau vajag video, man nevajag trepas. Iedomā telefonu. Kāpēc? Man ir bail. Bet es uzkāpšu augšā, lai varētu labi redzēt. Nu. Vārtiņi. Nē. Aizstrāde. Te nevar tikt. Nokāp. Nokāp! Ā, es gribēju tu, Danu. Nē, ja tu gribi, tad davai. Armans... veic nelegālas aktivitātes. Tas kā, to šito obligāti vajag. Tu tā kā filmēsi tu? Iedrotam telefonu, es gribu dabūt labu kādru. Wow! Labs! Tur mans kameramens. Tu centies ar to? Tas ir smīkli. Miskas smais. Šitas bija, kad jūs dzimāt šeit bija miskas tas smais? Vispār ir tā, kad es piedzimu, kad ir 100 miskas smais. Jūs tā kā... Kādu viņi pa vienam ir? Jūs tā kā pret piesārņā... Nē, jūs... Pārā, pastāstāt man, kas tas tur augšā ir. Augšā? Tas tā kā jūsu pārēju uz zaļo enerģiju? Nē. Bet šitā ir baigi labi. Labi, es ko vārdu.
A šī vārna bija, kad jūs tad dzīvojāt? Nē. Jūs tagad vairs nedzīvojat? Tas ir imigrants, viens no imigrantiem. Jūs vairs nedzīvojat šitajā veikšalā, jā? Dzīvoju viss. Jūs dzīvojat? Jā. Kar protests pret Boltu. Jums tā kā nepatika dzīvīgs Boltus? Nevienam nepatika Bolts. Šis tā kā jaunums kaut kāds? Nē. Vienmēr nav patikuši Bolti? Katru dienu protestē, bet šo vakar liels bija. A kas vakar izgaisīja to? Pārāk lēni Boltiņi? Nu, viņi uzlika 2 km stundā. Oi! Oi! Un visi uzsprāga gandrīz, vai? Ai, tas ir traki. Traki. Man tagad tiem uz sporta laukumu. tā kā YouTube clickbait varēs taisīt. Siltumnīca! O, jā, slavenā Ikšķils siltumnīca. Uzbrūģīša. Es pat nefilmēju. Te mēs katru gadu audzējam kvalitatīvus ķieģeļus. Zvani 8717. Topča. Šis tā kā reklāmas pauzīte, jā? Jā, es pauzīju. Zvani numuram MA9622, lai iegūtu pa brīvo Jeep. Cilvēks vienmēr šīdām viņš apticis. Tā kā nevēlētos iegriezt to gatu. Laimes gatu. Jā, slavarēs Ikšķils vārīšā. Un tā kā tu uzzināsi... Kura reklāma šodien tev piemīt? Tieši tā. Tā kā slavenā tradīcija. Tu nevari nāk uz skolu neiegriezis ar slaveno gatu. Nu, tagad gaidiet. Tagad gaidam 5 minūtes. Un jūs esat laimējis, kas jūs būsiet? Valsts svētku pasākumi Ikšķilē un Tīnūžos. Slavētais pārti, kāpēc viņš ir slavēts? Tāpēc, ka viņš ir kulturāli ārkārtīgi nozīmīgs. Viņš tika uzcelts brīvības kara laikā. Un tur brīvības karš notika. Viss karš notika šajā vienā sporta laukumā. Un jā, mēs uzvarējām pirmo olimpisko zelta medaļu un savu neatkarību. Šī sporta laukumā. Vienīgais, ko es esmu dzirdējis par šo laukumu, ir no degpunkta, ka kāds aizdedzināja tualeti. Arī fakts, jā. Arī. Tas arī kaut kas ar kaujām saistīts? Nē, tas notika pagājušajā gadā. Nē, jau pagājušajā gadā smuldu pirms 5 gadiem. Bet kāpēc? Nu, protests pret Boltu. Oi, bet Boltiņi jums vispār tad vēl bija? Viņa laikā ceļoja. Jums tā kā viens uzgadās un visi dusmīgi palika. Jā, viss tā kā sapsakojās. Tā kā kāds no Rīgas ar Boltiņu atbrauc. Jā, un mēs sadedzinājām tola. Jūs tā kā iemetāt Boltiņu iekšā un sad... Jā, protams, viņš nodegta, vai spēlni palika. Kāpēc, bet šeit ir rakstīts, ka nevar ugunskuru kurināt. Kā jūs tā pārkāpjat noteikumus? Pirms 5 gadiem tāds noteikums nebija. Mūsu protesta dēļ tāda noteikuma ieviesa, tā kā mēs esam diezgan inovatīvi. Labi, laiks izskriet apli. Nu, jūs skriesiet apli? Ak, nē, viņš laikam savainojās. Ak, vai? Varbūt viņš nomiga. Es nezinu. A, nē, viņš ir dzīves. Nu, lampi. Viņš kaut ko skrien. Kāpēc viņš skrien? Apsties tur trenižēri, bet slinkums tur iet. Man tagad trenižēri. Labi, jūs zinat visu, kas ir vērts apsīties Ikšķilē, labi, tā. Video nebeidzis. Video nebeidzis. Man liekas stundu tūlīt beidzis. Ā, nē, es nezinu. Es godīgi nezinu. Mēs jau apstījušies visu, ko ir vērts skatīties Ikšķilē. Nu, es jāgat turpināt video. Es pagaļ jau man padomu. Mums ir 3 minūtes vēl.
Ah, parādam ēdam zāli. Tieši jā. Iesim pēc sporta zāles. Te būs smieklīgāk. Un tā kā ļoti slavē. Te var dzirdēt, kā mazs bērni kliedz sporta zālē. Aha. Tas jau ikdiena. Jā. Redzi, kā no kolkola. Tieši kā. Šausmas. Ai, cik labi. Tur mēs neejam. Šo tu man iesi? Te ir... Tā, desmitā vien. Jā, divi. Desmitā vien. Šeit devītī. Tur 8. Līdz 12. Klasa meitenes mācās. Ar kāpēc jūs atdalījāt? Un te lietu mācās. Oi! Ja jums tā international skola. Nē, šeit ir mūsu slavētā ēdienas zāle. Mēs nevaram vēl kādā durus. Nu, labi. Paldies par info. Ā, neaizmirstiet. Skola veido tavu es. Latvijas prezidents Egils Levits. Paldies. Uz veseli. Zinu. Viss labi? Piedāl, man alerģija pret levitējošiem. Nē. Ikdiena. Padomju Republikā, kā var redzēt pēc šī karoga un pēc šī ģērboņa Latvijas PSR. Tā kā, jā. Bam, bam.